Sveiki, skatītāji! Šoreiz raidījumā turpināsim mūsu rubriku Dzīves pulsā ar tirdzniecības centru Valeti, kā arī būs stāsts no Saletes līdz Rūjai, kur dosimies uz uzņēmumu Bauņu Bullītes. Raidījuma otrajā daļā pastāstīsim par aizsargājamo teritoriju Latvijā – Ziemeļgauju. Un noslēgumā stāsts par to, kādu atbalstu bērnu ēdināšanai skolās un bērndāžos izvēlējies sniegt Siguldas novads. Tagad laiks rubrikai Dzīves pulsā ar tirdzniecības centru Valeti. Vēl augstums tik straujiem soļiem neklauvē pie durvīm, tāpēc esam aktīvi un cenšamies arī rudenī daudz laika pavadīt svaigā gaisā, jo īpaši pēc nostrādātas darba nedēļas. Kā arī šajā nedēļas nogalē tiek atzīmēta tēvu dienu un pastaiga ar tēti vai visai ģimenei arī var būt lieliska ideja, kā šo dienu atzīmēt. Visbiežāk rudenī nevaram gaidīt ideālus laikapstākļus, bet es saku, ka cerības uz siltu atvasaru vēl nav zudušas. Taču teiciens – nav nepiemērot laikapstākļi, tikai nepiemērots apģērbs – šoreiz gan ir vietā. Rudens. Tas ir lielisks laiks aktīvai atpūtai pie jūras, mežā vai pārgājieniem. Nav pārāk karsts, bet nav arī pārāk augsts, lai piedzīvojums būtu nekomfortabls. Lai viss veiksmīgi norisinātos, vispirms vajag sagatavoties. Tāpēc šoreiz rubrikā ar tirdzniecības centrs Valeti dosimies piepildīt pārgājienu somu. Veikalā 4F aktīvi atpūtā dabā meklēsim apavus un apģērbu. Viena no svarīgākajām lietām, kas ir nepieciešama, tā ir laba un ietilpīga mugursoma. Tādu arī mēs esam atraduši. Sāksim piepildīt ar visu nepieciešamo. Ja es plānoju doties aktīvi atpūtā vai pārgājienā pie dabas, otra svarīgākā lieta pēc mugursomas ir labi un piemērota apava šādam pasākumam. Tos parasti atrast ir ļoti grūti, tāpēc šīs dienas viens no uzdevumiem ir atrast labus un piemērotas apavus. Šitie apavi būs ļoti piemēroti tādām garām pastaigām, kādas ir plānotas. Flīs audums ir lieliska izvēle, kas nerada diskomfortu arī lietus laikā, neuzsūcot mitrumu tik daudz kā, piemēram, vilnas džemperis. Vēja un mitruma izturīga virsjaka un vaļīgas bikses. Nākamais mūsu šīs dienas uzdevums. Nezmirsīsim arī par tādiem aksesuāriem kā savus zeķu pāris, un pēc izvēles var arī paņemt kādu cepuru. Somu apģērbs apavu iegādāt, taču pirmsnēc dodamies īstajā pārgājienā, ieskaisim veikalā, paņemsim kaut ko apēst un ieesim aptiekā nopirkt plāksters. Nākamais jautājums – ko vēl ņemt līdzi pārgājienā? Pirmās nepieciešamības preces – tā ir aptiecina, kurā liksim pārsēju, aktīvo ogli, antiseptiskos līdzekļus un mitrās salvetes. Ja kādam cilvēkam ir alerģija, jānodrošinās ar nepieciešamajiem preparātiem. Un, protams, neaizmirsīsim arī par plākstriem, ja gadās nobērst kājas. Kādu pārtiku izvēlēties pārgājienam? Jo vieglāk pārtiks paciņi, jo labāk. Dienai bez nakšņošanas pilnībā pietiks ar cepumu paciņām, tēju un šokolādu. Kā arī neizmirsīsim, ka vajag arī padzerties. Gan ūdeni, gan arī kādu izotoniku, lai atjaunotu elektrolītus ķermenī. Nu ko, iepirkušies esam. Tagad atliek tikai sameklēt maršrutu, kur un kā aktīvi pavadīt brīvdienas un atcerēsimies to, ka kustība ir cilvēka veselības pamats. Uz tikšanos nākamnedēļ, nākamajās rubrikās ar tirdzniecības centru Valeti.
Tieši pateicoties biedrības no Salacas līdz Roja atbalstam, spēs attīstīties gaļas pārstrādes uzņēmums Bauņu Bulītes. Kā projektā piešķirtais finansējums likts lietā šajā uzņēmumā, skatieties nākamajā sižetā. Uzņēmējs Jānis Šļaukstiņš ir ieguldījis lielu darbu, lai savā uzņēmumā tālāk rūpētos par kvalitatīva gaļas produkta ražošanu. Un projekta ietvaros tika iegādāti gaļas pārstrādes aprīkojumi. Un šobrīd mēs varam parādīt to, kāds izskatās šis gaļas cehs, kādi ir produkti, kāds ir, cik daudz ir pieaudzis sortiments, cik plaši ir šobrīd sortiments. Un tiešām viens no tādiem labākajiem projektiem, kas ir plānošanas periodā realizēts mūsu teritorijā. Lai veiksmīgāk un straujāk spētu attīstīt uzņēmējdarbību, būtisks ir finansējums. Brīdī, kad tika izsludināts biedrības no Salacas līdz Rūjai projekta konkurss, uzņēmums Bauņu Bulītes bija savas attīstības sākumā. Padzirdēju par līderu projektiem, un tāds tad tajā brīdī uzņēmumu tā kā tikai sāk attīstīt, un tāds un likās laba iespēja papildināt, tā teikt, arsenālu ar iekārtām, saņemot atbalstu, jo, nu, protams, pa saviem līdzekļiem simtprocentīgi ir daudz grūtāk kaut ko iegādāties. Iegūtais finansējums ļāva būtiski palielināt ražošanas ātrumu un produkcijas dažādību, jo iegādātas tika 5 jaunas iekārtas. Šī ir despildīšanas iekārta. Šeit tā kā tiekšā sagatavotā gaļas masa. Un tad te var iestatīt programmu un jau nāk porcionēt sārā des vai nu dabīgā apvalkā, zarnās vai arī pieliekot klipsatoru mākslīgajos apvalkos jau porcionēts var pildīt. Nu, kas ļoti atvieglo darbu, jo nu, iekārta ir automātiska, var ieregulēt porcijas, izmērs, visas ātrumus. Šis uzņēmums bija vērtīgākais ieguvums, jo iekārtas iegādē tika iztērēta teju pusi no piešķirtā finansējuma. Sākāja par atlikušo summu sanāca iegārāties vēl 4 iekārtas, kas ir liels atspaids tieši gaļas gatavošanas, uzglabāšanas un sadalīšanas procesos. Ieliek gaļu iekšā ar marinādi un tad šeit sūc vakumu ārā. Un griežoties ļoti ātri, vienmērīgi var izmarinēt gaļu. Nu, vai nu šašļiki, vai nu, dažādi marinējumi, džerkus ražojam, vītinātas gaļas. Nu, tad savādāk ir jāatstāj uz nedēļu, lai izmarinētu, tad šeit to var pa pāris stundām paveikt. Nu, šašļiks 40 minūtes un ir mīksts, perfekts izmarināts. Dažos ražošanas procesos gaļai paaugstinās temperatūra un ir svarīgi to samazināt. Nu, tāds graudains pārslu ledus, lai viņš būtu viegli kūstošs, nebojātu iekārtām nažus. Un, bet nu, līdz ar to spētu to procesu veikt, kas viņam jānodara, proti samazināt temperatūra gaļas produktā viņu mehāniski smalcinot. Vakumēšanas iekārta paredzēta, lai produkts var ievietot vakuma iepakojumā, tādējādi saglabājot garāku realizācijas termiņu. Būtu vienkārši ieliek produktu, izsūc gaisu, aizkausē un no visu. Savukārt gaļas sadalē iegādāt šāda iekārta. Lenzāģis. Kaulzāģis, gaļas produktu, gaļas griezuma iegūšanai, kur kopā ar kaulu vai Rosso Buco, vai dažādi steiku gabali, T-bones, teiksim, slavenākais, to bez tādas te iekārtas nevar izveidot. Nu, tad tā lenta kustās uz riņķi un tad, nu, ļoti, ļoti uzmanīgi, jo, nu, ja viņš spēja resmas lielo kaulus pārzāģēt, tad cilvēku pirksti vispār nemaz nekādu emociju viņam neizraisīs. Kopumā šis ieguldījums uzņēmumam deva uzrāvienu. Jānis stāsta, ka apgrozījums pēc iekārtu uzstādīšanas audzis aptuveni 5 reizes. Tas palīdz augt, jo it īpaši maziem uzņēmumiem sākuma posmā ir visādas vajadzības, bet nu, tās iespējas ir diezgan ierobežotas. Un tad šāda veida projekts ļoti nodara. Lai varētu attīstīt uzņēmumu straujāk un kaut kādu tirgus pozīciju iekrot. Šobrīd Bauņu Bulītes piedāvā kvalitatīvu produkciju tepat Matīšu pagastā. Principā uzsvars lielops jērs medījumu, tā teikt, vietējās izcelsmes produkti,
gan svaiga gaļa, nosacīta svaiga, jo mēs gaļu nogatavinam pēc sausās nogatavināšanas metodas, lai iegūtu izteiksmīgāku garšu un konsistenci gaļai. Un mainās tur visādi procesi. Un arī dažādi pārstrādes produkti – desas, burger kotletes, pelmeņi. Nu, tādas lietas ražojam visu tiešām no gaļas, no labas gaļas. Nav mūsu produkts tas lētākais, bet nu, cilvēki, kas paprovē, atzīst, kad ir labs, jā, nu, var just, kad ir no īstas gaļas un var paēst un nevajag piestūķēt vēderu ar kaut ko lieku, ko daudzi saliek produktos par daudz zemāku cenu. Tad jā, tie, kas novērtē, tie atzīst pa labu esam. Raidījuma turpinājumā pastāstīšu vēl par diviem interesantiem stāstiem, tāpēc palieciet pie saviem TV ekrāniem. Aizsargājumu ainavu apvidū Ziemeļgauja norisinājās izglītojoša pastaiga. Noskaidrojot šīs vietas vēsturi, šobrīd paveiktos darbus teritorijas atjaunošanā, kā arī kaļot nākotnes plānus. Par to, kas paveikts un kas vēl iecerēts, jau turpinājumā. Ir liels poligons. Šajā poligonā mums ir kaut kādi 85-86 hektāri. Valkas pagastā aizsargājumu ainavu apvidū Ziemeļgauja norisinājās izzinoša pastaiga, kuras laikā varēja iepazīt šīs teritorijas vēsturi, tagadnes skatījumu un arī nākotnes plānus pļavas uzturēšanā. Šeit Kohēzijas fondā līdzfinansētā projektā tiek atjaunots tāds Latvijā rets un īpašs biotops, kā parkveido pļavas un ganības. Protams, līdz šim nevelti es teicu atjaunošanā, šeit tiešām ir bijušas pļavas, kuras 70. Gadu sākumā ir apstādītas, šeit ir ierīkota zīles priežu sēklu plantācija. Nu, pēdējos 20-30 gadus gan viņas vairs nav aktīvi izmantotas, spriedzes izaugušas lielas, bet kas ir interesanti, ka šeit šie vecie relikti, nu, saukt varētu arī par mātes kokiem, jā, vecie ozoli ir saglabājušies, un arī tajā laikā tie koki nav nozāģēti ierīkojušo plantāciju. Pastaigas laikā noskaidrots, ka Ziemeļgauju uzskatām par vienu no bagātākajām vietām, kur ir saglabājušies biotopi. Taču to stāvoklis ir bēdīgs, jo jau pirms daudziem gadiem apstājusies tradicionālā apsaimniekošana. Tagad ir paveikta atjaunošanas. Pirmie pasākumi ir nofrēzēti gan celmi, gan nocirsts mešs, izvesti materiāli. Nu, ceram, ka šeit tuvākā laikā būs pļava. Arī mežastrādē bija īpaši rūpīgi šeit jāstrādā, jo saprotams, ka lielos kokus var notraumēt pie mežastrādes, vārdsakot, koki gāžot, ir jāskatās rūpīgi viņa virzieni, kā viņa kritīs, nevar braukt tū saknēm. Visas kritelas jāsavāc, jo tās turpmāk var traucēt pļavu atjaunošanu. Kā viena no lielākajiem izaicinājumiem vides plānošanas speciālists atzīst regulāro Gaujas pārplūšanu. Jau šo divu darba gadu laikā ir pārplūdusi trīs reizes tādā līmenī, ka tikai principā forvarders varēja pārvietoties pa ceļiem. Tā kā teritorija ieskauj Gauja, bieži viesi šeit ir arī bebri. Un lai pasargātu gadsimtiem vecos kokus, kā viens no turpmāk veicamajiem darbiem ir ap šiem kokiem aplikt sietus. Skaidrs, ka šī platības jāuztur, jo, kā jūs pastaigājat, es redzējat, viņas aizaug, un ir jāpieņem kopīgi ar kolēģiem lēmums, kādā veidā notiek šī platība uzturēšana, vai tā būs pļaušana, vai tā būs pļaušana un ganīšana, vai tikai ganīšana. Tā kā tas mums vēl ir jātiek skaidrībā duši par rudenī, jo nākamgad ir jābūt jau skaidram, kāda ir mūsu rīcība, lai šeit zālēs tiktu uzturēts tādā karti vai stāvoklī, kāda viņam būtu jābūt. Darbi šajā teritorijā norisināsies vēl nākamgad, taču ieguldījums jau ir ļoti būtisks. Es domāju, jebkurš dabas atjaunošanas tāds pasākums ir diezgan īpašs un unikāls, jo skaidrs, ka nu, Latvijā ir tā, ja mēs neko īsti nedarītu, tad mūsu visa teritorija pārvērstos vai pa mežiem, vai pa purviem. No, tādi mūsu tie klimatiski apstākļi, naušanas apstākļi. Līdz ar to, jebkurš zālē atjaunošanas vai purva atjaunošanas pasākums ir ļoti īpašs un unikāls un ļoti noderīgs. Tiešām, ja mēs veidām tādu mazajīgu, mēs daudzveidojam šo te ainavu un sugu daudzveidību, tie svarīgākie iegūmi, manuprāt, ir tas, ka pirmā kārtā šeit būs pilnīgi citā ainava.
dzīnava. Mēs redzēsim šos skaistos vecos ozolus, kas varbūt pirms tam nebija pamanāmi, jo bija auguši mežā. Šī noteikti būs vieta, kur varēs veidoties apoteksinātāji un attīstīties, un kas arī notrošinās šo apoteksinātāju funkciju arī riņķi apkārt citās saimniecībās. Un es pilnīgi esmu pārliecināts, šis būs arī kāds turisma maršruts, jeb turpinājums esošiem turisma maršrutiem, jo tiešām tie pat Gaujas tuvums, Vecupes ar šiem te veciem ozoliem kompleksā, manuprāt, veidā tiešām tādu ļoti ārkārtīgi skaistu ainavu, kas varētu piesaistīt arī turists, ne tikai no Latvijas, bet arī no citām vietām. Bērnu ēdināšana skolās un bērndārzos bija jautājums, kas pirms šī mācību gada sākuma bija risināms ikvienai pašvaldībai. Kādu atbalstu savā novadā dzīvojošajām ģimenēm izvēlējusies sniegt tieši Siguldas novada pašvaldība? Par to nākamajā sižetā. Siguldas novada pašvaldība ir viena no retajām, kas radusi finansējumu, lai turpinātu nodrošināt bezmaksas ēdināšanu bērniem un jauniešiem izglītības iestādēs. Sarēķinot kopā visu finansējumu, ko šogad Siguldas novada pašvaldība iztērēs bērnu ēdināšanai no gada sākuma līdz beigām, tas ir aptuveni 1 000 000 vai pat vairāk. Šāds lēmums tika pieņemts tāpēc, ka pašvaldības vērtējumā tas ir reāls atbalsts un ļoti jūtams un tieši mērķēts atbalsts tiem, kuriem to vajag visvairāk, tas ir ģimenēm ar bērniem. Brīvpusdienas skolās un trīs reizē bezmaksas ēdināšana daudz bērnu ģimeņu bērniem ir spēkā jau no februāra. Savukārt no šī mācību gada sākuma pakalpojumu saņēmēju klāsts ir palielināts. Tas jaunais, kas ir nācis klāt no 1. septembra, 5.–9. Klašu skolēni, ja bērns un vismaz viens no vecākiem ir deklarēts Siguldas novadā, saņem šo te bezmaksas ēdināšanu, tāpat arī visi Siguldas novada ģimeņu bērni bērndārzos. Un tā tiešām ir varbūt no citām pašvaldībām atšķirīga politika, jo daudzas pašvaldības, piemēram Rīga, ir izvērtējuši, ka sadārdzinājums, kāds šobrīd ir ēdināšanas pakalpojumos, pašvaldībai nav līdz galām paceļams un no brīvpusdienu programmas aizgājuši atpakaļ uz daļēju vecāku līdzfinansējumu. Un, protams, ka šādu atbalstu vecāku ļoti novērtē. Piemēram, Siguldiet 5 bērnu māma Tatjana saka, ka summa, ko mēnesī varēs iekonomēt bērnu ēdināšanā, ir te 200 eiro. Mums ir 5 bērni, vecākajai meitai ir 13 gadi, tad ir 10 gadi, 7 gadi un dvīnīšiem 1 gadiņš. Mums kā 5 bērnu ģimenei liels prieks par to, kad ir brīvpusdienas, jo tagad mums, kad dvīnīši vēl ies bērndārzā, tie būs kaut kur pēc šīm cenām kaut kur 120 eiro. Katrs skolēns apmēram 30 eiro bija, tagad būs bišķiņi dārgāk. Jā, tā ir vērā ņemama summa, tad sanāk kopā vairāk pa 200 eiro. Vēl Sigulda Latvijas mērogā ir vienīgā, kura izmanto ēdināšanas sistēmu, jeb digitālo aplikāciju Paēdis. Šī aplikācija mums strādā no pagājušā gada, kad mēs izveidojām šādu programmu, ar kuras palīdzību vecāki var iepriekš pieteikt, iepriekš apmaksāt bērnu pusdienas, arī tur, kur ir izvēles brokasts un launaks, lai bērnam nebūtu jānorēķinās ar skaidru naudu, viņš atnāk tikai novalidējās ar savu Siguldiešu karti, un viņam automātiski tiek piereģistrēti šie ēdienreizi. Tādā veidā vecākiem bija atvieglota iepriekšējā norēķināšanās, kā arī iespēja kontrolēt līdz, vai bērns ir vai nav paēdis. Savukārt, ja pagājušo gadu aplikācija tika izmantota kā maksāšanas rīks, tad šogad tā jau ir attīstīta tālāk. Šogad šī aplikācija ir ieguvusi pilnīgi jaunu funkcionalitāti, ieviešot šo brīvpusdienu programmu skolās, kur bērniem nav saklāti galdi tajos vecuma posmos, kā piemēram ģimnāzijā, no 7. Līdz 12. Klasei. Tā ir iepriekšējās pieteikšanās, atteikšanas un uzskaites sistēma. Lai pavāri varētu prognozēt, cik attiecīgajā dienā ir jāgatavo porcijas, lai mēs rīkotos saimnieciski un ekonomiski, vecāki piesaka savu bērnu ēdienreizi, savukārt skolēns atnākot ar savu ideju karti validējās, ka viņš ir atnācis un paēdis. Jaunā funkcionalitāte vēl ir izstrādes stadijā un pagairām nav pieejama visā novadā. Šobrīd šī sistēma paēdis tiek aprobēta trijās pilsētas skolās, tas ir Siguldas valsts ģimnāzijā, Siguldas 1.
pirmajā pamatskolā un Siguldas pilsētas vidusskolā, bet ir plāns, ka pēc aprobācijas mēs šo sistēmu laidīsim arī tālāk, kā minimums, vismaz arī Krimuldas un Mālpils vidusskolās. Jo šī aplikācija ļoti nepieciešama ir tajās skolās, kur ir bērnu brīvā plūsma, nevis klātie galdi, kā tas ir mazākiem klasītēm. Ar šo stāstu arī šoreiz no jums atvados, un mēs tiekamies jau atkal nākamajā nedēļā. Visu labu!